miljoniem gadu Zeme griežas ap Sauli, bet tikai pēdējos divus gadsimtus uz planētas Zeme mīt ātruma cilts. Sveiciens visiem ātruma cilti LMT Strauma un LMT Vietelevizijā. Šodien mums ļoti svarīgi ciemiņdojā sanākuši Linda Krūmiņa. Labrīt. Kur joprojām smaida un nezinu, kas viņai šobrīd draud. Nezinu, nenojaušu. Un Inns Tetrovs, kas varbūt arī saprot, kas būs jādara. Es nojaušu. Mēs esam vietā, kur varētu būt kaut kas saistīts ar... Un tu šādi tādēļ esi izbraucis arī pa trasēm, vai ne? Jā, jā, ir gadies. Linda, tev ar kaut kādām mašīnām ar autosportu tikai darīšana bijusi? No ar autosportu gluži tas būtu pārspīlēti, teikt, jā. Nav. Jā. Nā, tu esi tāds parasts ikdienas autorītājs. Parasts ikdienas braucējs, jā. Kurš visdrīzāk brauc ar automātu? Nu, gadu jau ar automātu, jā, pirms tam brauc ar manuālo. Viņas ar mopēdu, viņš vispār neko nezinu par braukšanu. Motociklu, jā, solo, nē, nu, kā tas nav nekāds mopēds. 125 vienieks. Tas ir motocikli, viņam ir ātrumi. Jā, pārslēgti. Klaun, jūsu darbs diezgan atšķirīgs. Notiek, ka kori dzied visdrīzāk pa vakariem un to, ka strādā tieši no rītiem. Ļoti agri no rītiem. Ja jūs būtu kaimiņi, jūs pat mājās nesatiktos. Nu, es ļoti daudz cilvēku īstenībā nesatieku, arī savus kolēģus. Tas tīri tā par rītiem un viss kārtībā. Jā, jā. Nu, mana darba diena sākas puspiecos apmēram, bet toties beidz 9:00 no rīta. Bet tu man iekārdi, man piemēram, nu, vispār nav skaidrs, kāpēc jāstās ziņas. Šausmīgi garlaicīgi. Kā tu? Šausmīgi interesanti. Pārdod man šito, šausmīgi interesanti. Ziņas ir tas, kas tomēr lielākā vai mazākā mērā, lai kā to gribētos vai negribētos atzīt, bet tas ietekmē mūsu katru ikdienu. Tāpēc man liekas, ka ir būtiski zināt. Nim, tu skaties ziņas? Ratāk. Rīta panorāmu skatīs. Ratāk. Vismaz to, ko tu neidz būt. Šatad es skatos, bet tagad pēdējā laikā mazāk. Es vispār kaut kā konstatēju, ka es neslēdzu neko lāgā iekšā. Lai gan es pat pie sienas pieliku televizoru pārmaiņas pēc, man bija visu laiku tā lielā kasta. Tad tev tur tagad kamīna atels deg, ja? Jā, gan drīzai. Jo, piemēram, es, Linda, arī nekad neesmu redzējis tevi kadrā no rīta tajā televizoru. Jā, tu tik agri necelies. Es tik zinu tevi no bildēm, no publikācijām, no internetu. Nu tā, seja redzēta, bet to, ko tu dari tieši darbā, dzīvē. Nē, nu es iesaku 6:30 sākumā. Viņa visu laiku smaida un nekad nedzied. Jā, nu ko es tiešām nedaru? Viņa atsakās tajā, ka es dzīvi, es biju sa kori. Tad, kad es dziedu, tad viena laumiņa nomirst. Vo? Katru reizi. Man liekas, ka man ir tas pats, tas mums ir kopīgs. Tā ir štēle. Bet tu, Linda, tu esi no Bauskas, ja? Es esmu no Bauskas, jā. Tad būtībā mēs zinām, ka aizstās tante Bauskā beidzot. Nu kā izskatīsies? Ir tas literārais tās, tante, nu, atgriezīsies pēc tam piemini. Uz Bausku, ne? Nu, es ik pa laikam mēdz būt Bauskā, jā. Nē, jā, es esmu tā tante no Bauskas, tā skaitā. Ja kāds iztēlojas, kā reiz Gogura dzirdot ziņās par tanti Bauskā, atceraties Lindu, tā viņa izskatās. Un stāstiet tā, lai var saprast, jā. Tas ir pats galvenais. Inta, kad dzied tie dziesmas svētki pagājuši, kuras prezidents sajauca ziemas svētkiem, bet kas tagad nākamais tāds aktuālais dzīvē ir? Uz ko jātiecās? Kas tev ir plānā? Oi, tad man te jāsāk, es esmu nedaudz atpūtas režīmā ieslēdzies tagad. Ļoti labi. Vismaz kaut kādu mēnesi. Īstenībā pārmaiņas pēc, jo līdz šim kora mums visu laiku bija vasara diezgan aktīva. Mēs iekarojām Āziju, un tad tā ir pārmaiņas pēc šogad kaut kā mazāk. Par bet, āziešiem ietirgot to mūsu kuru dziedāšanu, viņam ir klausīties? Nu, zinu, ietirgot baigi nu, nevar, viņi ir, zin, kā viņi jau ir vispār tādi kopētāji pēc būtības, un ja tā apskatās, tā kora kultūra Ķīnā ir vienkārši nenormāli eksplodējusi, tur ir tādi apjomi, kas tur tik nenotiek, un viņi sapratuši, ka kora mūzika ir vienkārši fantastiska lieta, un viņi investē un skolās visur dzied, un ja pastās 20 gadu atpakaļ, nekā tagad vienkārši visa Āzija. Tā kā trakt. Tu varētu mierīgi arī tur kaut ko darbu atrast, ne? Absolūti mierīgi. Jā, nē, ir jau arī aicināts, bet nu, nav tā galīgi tā mentalitāte. Ir būts, Japāna gan man patīk ļoti. Japāna man patīk, nu, tur ir savādāk. Un daudz saka līdzīgi tā mentalitāte arī, kas mums, nu, varētu būt. Kaut kas ir, Tad cits viens japāņu kors bija iemācījies latviski dziesmu. Jā, viņi ir gaisma, kors saucās gaisma. Viņi, pateicoties Garūtas mūsu kantātei, Dievs tev zeme deg, vienkārši viņiem tik ļoti patika mūzika, viņi iemācījās dziedāt latviski, un tagad vienkārši viņu ikdiena ir latviešu dziesmas. Un tas ir lieliski, viņi vienkārši lielākā daļa iemācījušies ar latviešu valodu. Nu, tas ir superīgi. Zini, pa ko dzied? Jo jāzina, pa ko tu dzied? Jā, protams. Ne, bet viņiem vienkārši, bet, nu, bija tas arī Japānas viens tas internetā, kas tur kaut par kādu dziesmu ierakstījis, iedziedājis. Ja? Nu, viņiem ir tā, ka viņi uz kaut kā uzsēžās, un tad ja viņš kaut ko izvēlās, viņš to dar pamatīgi, un viņš vairs tur neslapstās kaut kur pa labu, pa kreisi. Es gribu latviešu kultūru, un es viņu 100% arī lietoju. Tas viņiem ir. Ja viņi kaut ko izlemš, tad...
Jo tur redzi, nu, Ķīnā vēl izteiktāk, tur tā konkurence ir milzīga, tas iedzīvotājs skaits ir tik tāds, tev kaut kur jāizceļās ir. Mēs mūsu autobusu dzied pret otru autobusu, tu mūs pamani, jo viens jau tur var nedziedāt, neviens nedzirdēs, vai ne? Un tad, ja tu kaut ko izvēlies, tad tu dari pamatīgi, jo tad ir cerība, ka tam ir kaut kāda jēga un tev ir iespēja izsisties. Un kaut ko ļoti savādāk nekā pārējai, lai izsistos. Jā, jā, protams. Latvijas dzirdētu varētu būt eksotu. Jā, jā. Redz, bet ļoti labs darbs ir, nu, tā kā diriģēt to kori, bet tu tiec kaut kur uz ārzemēm tajā savā rīta panorāmā. Ja tev jāsēž uz vietas tikai. Tas sūts komandējumā kaut ko uztaisīt. Komandējumā uztaisīt, jā, es esmu bijis vairākos komandējumos ārzemju māksliniekus aprunāties un parādīt rīta panorāmā. Bet, jā, nu, primāri mans darbs, protams, ir šeit Latvijā. Bet tev tomēr mēdz būt, ka tev izšauj kaut kur ārā. Jā, protams. Bet mums ir, nu, piemēram, meistarklases, es braucu, es tur Austrālijā strādāju ar Austrāļu koru vai kaut kur. Kāds Bangladešu ziņu vai dienas tev zinis, jā, kaut kur nav. kaut kur nu, ja tev piezvana no Bangladešas, tad pēc tam zvani man tālāk. es nezināšu, ko darīt cīnā, es varēju zvanu tā. Nu, ko, skaidrs, jums ir diezgan lustīga dzīve. Viens ceļā sagar, otrs vakarā var to vēl dzied, un abiem ir potenciāli iespējas savā darbā kaut kur augstu. Kā veic mūsu kaimiņiem, jā? nu, ko, iesim braukt to mašīnu, patrenēsimies, jums būs ideāls treneris, Reins Nitišs, pasaules līmeņa braucējs un treneris, tā kā jūs varat uzprasīt visu, kas jums interesē, bet to varat papasīt, viņš līdz izbrauc parādi jums kādu apli, jums nav pašiem duša, būtu uzreiz mesties trasē. Un tad jau skatīsimies, kuram no jums šodien ies labāk. Mums arī ir rezultāti liste ar citiem, kas citās dienās braukšu, redzēsiet arī, kā te jums ir spēku samērs vidē Latvijā. Tad tomēr ir izaicinājums, ja kādu apiet, ja? Var arī tam pieiet kā rotaļai, jo arī korī viss atnāk dzied, neviens nedzies apiet visus, vai ne? Viss dzied kopā. Tu vari uztvert to kā kori un braukt kopā ar visiem. Ja? Jā, pilnīgi viegli. Nu labi, es mēģināšu. Mums jāizbauda šī skaistā saulēnā diena, vai ne? Absolūti. Laižam. Sporta kompleks 333. Iedo izbraukt speciālā rallycross trase. Trases garums 1112 metri, grāns 698 metri, asfalts 414 metri. Akupēc tā... Pēc tā kas? Ai, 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 ai. Pēc nav otrais? Ir otrais. Tāpēc, ka sporta, bet viņi ir diezgan stīpli būs jāatvien. Ok. Jā. Klausies uz priežu pēc treniņa, tu saprati, kuri pārnesumi un kuri sajūgs? Tiešām ir tā kā velosipēdi, jā, tas nu, ir atcerēties. Tu momentā aizmirsti to gadu ar automātu un tu esi tā kā cilvēks, jā, viss ir kārtībā. Mēs gribam redzēt ļoti fokusētu, precīzu, mērtiecīgu, tā kā tu no rītiem strādā. Nu, vēl domāju bez kāsā. Jā. Lai tev izdodas. Es aiztaisīšu. Aiziet. Smuki viemērīgi pātrinamies. Tā rokas uz stūres. Tūlīm būs grāns daļa. Treners izstāst daudz maz mierīgs. Kā viņš to zināja, no kā jābaidās? Viens aplis. Kā būs, tā būs. Tā mazliet jocīgi stūrējam. Bet uz priekšu tiekam. Galu galā Bauska, taču ir autokrosa dzimteni, varētu teikt, tur ir nopietnāka autokrosa trase Baltijā. Nu, ja cilvēks ir no Bauskiņam kaut kādos gēnos, taču ir kā jābrauc krosa trasē. Nu, ko kritiskais tiltiņš? Tā, rullējam stūru uz priekšu. Reins neko nesaka, trāpam trases vidū, ir labi puteklīts, kāds smuks puteklīts. Lindai būs ļoti skaists bilds no šīs vasaras, braucot kārtīgi autosporta mašīnā. Tām rokām, nu tā ir kā ir, bet nekas, nu cilvēks nav končiks, kā māk tā brauc. Bišķi kratamies, bet tur jau pusi trase cauri nav vairs silgtu, un jau būs pa asfaltiņu, tad jau būs pa skaistu. Aha, esam bišķi noķēruši garšu, dodam virsū. Asfalts izstās, ka mums patīk, te tā lieta iet ātrāk. Tā, nu trajektorijas, nu kas tu var zināt, kas ir trajektorijas? Nekas, un tagad jau līdz finišam tagad būs. Nu tagad ir, nu tagad beidzot līnu noķēru garšu, ir. Nenormāls smaids pa visu seju. Killer pilnīgi traucē smaidīt. Nu, klausīt, baigi labi. Vai ne pašai patika? Patika. Man arī patika ļoti labi, tagad tu esi savu darbiņu izdarījis. Tagad es domāju, ka Intam ir jānervozē vairāk, es tev neko nevaru pateikt. Galvenais neslīdēt arī. Galvenais neslīdēt. Tur ir īstajā vietā jāpabremzē, neko ātri, neko vēl. Tas
jau, man liekas, ar Igalu. Klausies, meistari, tu neesi gaidz kaut kādos kursos kaut kur nekaut? Nē, es tikko es eju pie pasaules labākā džeka kursos tēt. Tagad ir tas patiesīs mirklis. Tu esi pie pasaules labākā džeka. Vienīgāk no pasaules labākajiem, kurš vēl runāt Latvijas tā, lai tu saproti. Nu jā. Un izstāsti, ka jums ir gaunais nesatrakojies. Nē, nu galvenais nepārdeg. Nepārdeg, lai veicam. Viens aplis tikai jokai. Uno aplo solo mio. Opa! Īsti vīrieši māk braukt no mašīnu, vai ne? Iesaži, ja tu esi diriģents, tev viss koris skatās, viss tās smukās koristītes nedrīkst zaudēt nekāda veidā pašcieņu. Ir jābrauc smuki. Klausies, Intam tīri labi arī sanāk. Es domāju, ka jebkurš viņa korists ir lepns par to, kā diriģents stūrē to mašīnu. Tā kritiskā vieta augšā tas līkums. Kā tur nes jābrauc? Kas tur jādara? Jau baigi labi ejam augšā. Ar šitādu švunglēs neviens tur vēl nav uzbraucis. Tīra manta, Instete Rauskas, dāmas un kungi. Šitas cilvēks zin, ko darīja ta mašīna. Āpsties iekšmaliņas paķer precīzi līdz riepstiesai. Es lepojos ar Instete Rausku. Viņš zin, ko darīja tajā autokrosa trasē. Redzēs, ko viņš darīs uz asfaltu. Labi, savācā smuki nokontrējam. Pārmaliņa, viegla puteklīda, laižam. Rokas smuki neležam vaļā, nepārņemam. Tur ir kaut kāds talants mazliet ieķērē šitai cilvēkā. Žēl, ka viņš pievērsies tai kora mūzikai, zini ir. Nu, bet neko finišu klāt. Varbūt, ka iepatiksies. Klausies, nu kā tur ir iekšā? Nereāli, labi, man bišķi pamazi, bet vietiņas pašaurumā. Bet tu uzvedies kādīgi, pleņas nesadarīji, ja? Nē, es nekur nelēkāju. Es vienkārši man teicu pa labu, pa kreisi, es acis biju aizvērs un tā kā parasti. Būtu tajā galā tur tā vairākas reizes to gāzes spēdi vienā līkumā, ko pātri biegais? Nē, lēkāji tur. Apa daudz kādās, jums tur vienkārši baigās pumpas ir. Ok, tad tu zini, kas tas bija, tu visi atceries un spēj nozēt. Absolūti, nē, daudz vēl nav. Nu ko, tagad būs tā. Tātad mums ir Linda Krūmiņa. Viena minūte. 8 sekundes. Un 80 daļas. To mēs liekam. Ko, nu vismaz nav pašā apakšā? Yes! Es gribu no minūtes izbraukt. Un Inc, te ir auskas, tikai telegrāfa lenta mēs lasām. Jā, man ir minūte, jā. Jā, nav minūte, labi, jā. 59! Ļoti labi. Nu, Linda, tev arī ļoti labi. Priekš tā, ka tu brauc ar automātu, es domāju. Ē, klau, nav slikti. Tu esi būtīgi tikai olimpiskajiem džekiem, viņš pakās. Tur ir 10 daļām, tāpat kā viņiem. Čalim, kuram ir 3 olimpiskās medaļas pakās, nu nav baikauns šajā žanrā. Nu ko, jums arī no Citadelas X kartas, X dienā, X laimē, X piedzīvojumiem vēl dāvaniņa. Un tagad saldējā ēdienā Reins jau ir uzvilcis kārtīgo darba drošības kostīmu. Viņš jūs pavizinās, izdomājiet pašu, kurš pirmais, kurš otrais. Kam ķīver galvā, tas arī brauc. Opa! Karuseļi! Dāmas un kungi! Prieka brīdzi klāt! Izskatās, ka Indam patīk tāda mierīga, apmierināta runča sēja. Braucam maksimālā ātrumā tādām sanslīdēm. Aš es sēžu un smaidu. Un Linda. Linda būtībā ir mūsu rekordists. Visilgāk notur muti vaļā, braucot pa trasi. Nu, cik jau sekundes muti vaļā? Kāds 10? Jau kāds 15, es domāju, joprojām mute vaļā. Prieks līdz ausīm, kā saka, un tā Linda noturās vismaz 30 sekundes. Oh, kas pa putekļiem? Ains mierīgi. Prieku var gūt dažādi. Gan mierīgu un nosvērtātās, gan iz budistu manierē, gan tiešām smaids līdz ausīm. Es domāju, ka abos variantos laimes līmenis cilvēkiem ir līdzīgs. Wow, ne? Cilvēks ir pilnīgi aizmirsies laimē, sēž un bauda kārtīgi braucienu ar pasaules līmeņa sportu. Ko tā domīgs? Gribās vēl? Baigi, labi. Es saku, es zinu, ko nozīmē levitēt tagad, jo mēs horizontāli pret zemi nevienu mirkli neesam. Mēs visu laiku esam kaut kā šitā. Un izņemot to lidmašīnu, nekad mūžā nebija tik ātri pātrinājies, ne? Nē, zini, tas pātrinājums nav tāds baigais. Nu, ir okei. Okay. Ir okei. Okay. Jā, jā. Pātrinājums ir absolūti tāds normāls. Ne, nu, šitā vīrieši tūkst ir normāli. Jā, jā, tā ir ikdiena, jā. Kā domā, Lindai patiks? Tā, teiksim tā, viņš pātrinās tā, kā domās pātrinās, ja kura mūsu mašīna. Domās? Domās, jā, jā, reāli. Vau! Zini kā, bērni mācieties fiziku un geometriju, ja jūs gribat braukt mašīnu. Piešā to vajag.
visi vektori ir jāpārzina. Jā, obligāti. Un zini, kā ir tā, ka nu, tad, kad brauc savu dēlu, ļauj nu, viņam braukt, tad pats sēž blakus, un man liekas, ka viņš nebrauc tā kā vajag, un es tam kārtu ar tā nebrauc šitā. Savēt, nu, es vairāk neko neteikšu. Ja tev tagad prasīs, kas ir rallycross, tu zināsi izstāstīt? Es zināšu izstāstīt, jā, nu, ka tās ir tādas sajūtu nu, maksimāls tāds vienkārši piesātinājums. Šodien tev jau var teikt labākais šoferis pasaulē, kurš latviski par parunāt. Jo labi! Yeah. Paldies tev! Paldies! Nu, ko esam tikuši galā mūsu pasākumu, tad tiekamies ātrumu ciltielēm, tēs traumenēm, tēs vietelevizijā nākamajā duelī.